Izrādās, Latvijā ir savs Trumps no partijas Siļķītes un Dillītes. Mūsu Trumps ir nedaudz pieticīgāks. Viņš uzskata, ka Latviju jāpadara nevis varenu, bet normālu. Mūsu Trumpam ir arī personības dalīšanās. Viņš līdz galam nesaprot, kā pareizi rakstās viņa vārds, kā arī kādā no valodām būtu vislabāk komunicēt. Izvēle tomēr pa labu krievu valodai, jo pašmāju Trumpa elektorāts jaunāks nepaliek, bet apgūt svešvalodas tam nesanāk. Pašmāju Trumpa elektorāts arī ir ļoti savdabīgs, it kā seko viņam 194 tūkstoši, bet ja paskatās reakcijas pie postiem, izskatās, ka tikai daži tūkstoši vien tur sanāk. Ikdienā viņš gan dzīvojās pa Briseli, vienu reizi pat mēģināja atstāstīt, ko viņš ir paveicis 5 gados. Sanāca diezgan švaki 3 punkti. Pašmāju Trumps vēl uz 5 gadiem gribētu palikt Briselē un no turienes tad veidotu, ja ne varenu, tad vismaz normālu Latviju.